4. par finansējumu piešķiršanu Ikšķilas novada pašvaldības kultūras un izglītības konkursa projektību. Man nav pierakstīts ziņotājs, šodien to zinu. Labrīt! Kultūras un izglītības konkursa projektam tika iesniegti trīs projekti. Pēc tādām vētrainām diskusijām komisija nolēma atbalstīt divus. Viens ir tātad Daugavas svētki Ikšķilē 2014, ko rīko Ikšķilas kultūras biedrība. Un otrs projekts ir tātad Latvijas skolu jauniešu teātris sporta festivāls, ko rīko biedrība Teātris un izglītība. Kopējā summa tātad mums ir 2845 eiro, kas ir tātad 2000 Latvi iepriekš. Varbūt tad Zintra varētu paskaidrot deputātiem, kas satura, kāda mērķis bija šiem projektiem abiem, ko jūs atbalstījāt, lai deputāti runātu. Mērķis patiesībā visiem projektiem ir viens, kas ir ierakstīts arī mūsu tātad šī konkursa projekta nolikumā. Viņam ir jābūt ar kaut kādu pienesumu Ikšķilē. Konkrēti šiem mēs tos mērķus gan jau deputāti zinām, bet konkrēti abi projekti, ja? Ko satur, vai ne šīs sākums? Kas būs Daugavas svētkos izstāsts? Jā, tieši tā, jā. Gan viens, gan otrs, jā. Daugavas svētkos ir paredzēts tātad Daugavas svētki tiks veltīti Peteram 75. dzimšanas dienā. Tur ir uzaicināti mākslinieki no Nacionālā teātra, kas spēlē Latgala.lv. Tāpēc, ka Peters ir teksta autors visām dziesmām, kas skan šī izrādē. Ir paredzēts arī izstādes Daugavas mākslinieku, krasta mākslinieku. Ir paredzētas dažādas radošās darbnīcas, sportiskās aktivitātes, protams, koncerts, gājiens uz Daugavu, sadziedāšanās un tā. Taču vairāk dienu garumā jau viens? Ko lūdzu 7. jūlijas. Visi vienā dienā? Visi vienā dienā, jā. Un savukārt otrs projekts ir tātad, kā jūs redzat, tātad ir Latvijas skolu jauniešu teātris sporta festivāls. Sporta teātrim Ikšķilē ir ļoti labas tradīcijas, 15 gadi. Ar šo sporta teātru lietu nodarbojās mūsu kolēģi Zane. Viņa patiesībā ir arī tā kā pionieri, viens no pionieriem Latvijā. Un es saprotu, ka tas ir tāds arī Latvijas, vismaz no tā projekta. Mēs sapratām, ka tas ir Latvijas mēroga pasākums, kur piedalās ne tikai Ikšķilas jaunieši, bet piedalās jaunieši no dažādām Latvijas pilsētām. Un arī ir paredzētas tātad tieši šīs te radošās meistardarbnīcas. Un šis projekts tiks realizēts, tā kā iekļauts 9. augustā novada svētku ietvaros. Tātad tas būs ne tikai šaurai, teiksim, tādai mērķa auditorijai, bet varēs piedalīties arī svētku apmeklētājiem. Jā, lai cilvēkiem arī skaidrs ir, tas ir improvizācijas teātris, ka teātris nav iepriekš iestudēts, bet tas notiek tepat un tūlīt uz vietas, un tiešām Latvijā tas ir ļoti attīstīts, un Ikšķilas skolā varbūt šobrīd tas nav, ir bišķīt mazākos apmēros, bet ir jauni cilvēki uzņēmušies iniciatīvu kā Ieva Niedri, un viņi tiešām to lietu tā viss Latvijas mērogā ir pacēlas, un tiešām man prieks, ka tas turpinās. Un šādi pasākumi, kas ir arī Ikšķilas svētku ietveros, tas ir ļoti labi, ka
arī tie sabraukušie no citām Latvijas vietām redz, kas mums te notiek tajās dienās. Un viņiem ir iespēja arī pabaudīt to, ko piedāvāja Aikšķeles pilsētas svētkos. Nu tā, apmēram tā vēl piebildēja. Katrā gadījumā gan vienā, gan otrā projektā, teiksim, tie projekta realizētāji ir tiešām augstas klases profesionāļi. Es domāju, ka šie projekti būs labā līmenī. Man ir jautājums par vienu to suņu kamanu. Tas notika šogad vai nenotika? Nē, viņi atskaitīja mums naudu atpakaļ. Jo ziemas nebija. Jā, bet tā tad teorētiski ietaupījums bija kaut kāds pagājušā budžets. Jā, tas aizgāja atpakaļ uz sporta nodaļām. Bet es vienkārši ar sportu mums divi atsevišķi budžeti. Labi, es vienkārši... Jā, bet nenotika, nē. Nav sniega, nav. Varēja ar naudu iztērēt un sniegs tāpat ne. Tas nenotika. Tiek slēgts projekta finansēšanas līgums, kurā tad tiek atrunāts viss šīs nianses. Labi, nososim, kas par šī lēma projekta virzīšanu iztīšanai domē. Paldies, pret. Atturās nav.